Nedēļas garumā Preiļu novada pašvaldība uzņēma 5 ukraiņu mākslinieces no sadraudzības pilsētas Nižinas, lai kopā ar Preiļu un Līvānu novadu amatieru kolektīviem sadziedātos labdarības koncertā, baudot daudzveidīgās melodijas, kā arī gūtu līdzekļus kara aizpostītās valsts atbalstam. Tātad līdzekļi aizīs gan tiem ukraiņiem, kas dzīvoja pie mūsīm Preiļu novadā, gan organizējot palīdzības kravus, kas humāno palīdzība, kas aizīt iz mūsu sadraudzības pilsētu Nižinu. Itaidi pasokumi, i svarīgi notikumi, svarīgas uzvaras, ko gīvst Ukraiņi kara frontē, tas vienmēr dūt taidu kā nelelu grīvdīni, lai cilvēki atkal sazajimtūs, atkal sazakoncentrātūs, apvienotūs, dūtu lelokus ieguļdējumus. Šāda mēroga koncerts novadā ir pirmo reizi, un kamēr Ukraiņu tauta ziedos sevi, tikmēr šeit Latvijā, daudz vēlas kaut ko izdarīt, lai karš beigtos ātrāk, kaut vai iemetot savu artavu ziedojumu kastītēs koncerta norises vietā. Mēs aktualizējam to, kas bija noteikti. Es personīgi visu tā skeptiski izaturu jau pret to visu, ka mēs padzīžam, ko to ļoti īsim karot, un es, piemēram, nabraukšu karot, man bais, man reāli bais. Bet Ukraiņi, kuri saka, kuri tie ir ukraiņākas studenti, ar kuriem kopās vajadzījās, saka, bet tas ir labi, ka jūs dzīžat, ka jūs darat to, ko protat, lai atgodinot par to, kas notiek Ukraiņā. За вот этот период у нас во всех учебных заведениях и в общественных заведениях, не только учебных, у нас сделали много укрытий, провели такую работу, построили бункеры, укрытия, бомбоубежища. И при первой же тревоге у нас все очень быстро, в течение 2-3 минут все спускаются в бомбоубежище. Мы не плачем, мы стараемся держаться. И вот чувство юмора, чувство сплоченности помогает не только ребятам на фронте. У каждого должна быть своя ниша в работе. И у нас и город, и каждый человек в городе, и не только в нашем городе, во всей Украине, делают свой вклад в победу наших ребят. Та izveidojās kultūras fronte, kurā šobrīd gan Ukrainas teritorijā, gan daudzviet ārpus tās labdarības koncerti neapsīkst. Пока наши ребята, пока наши солдаты отстаивают нас на передовой, мы делаем все возможное, чтобы возрождать нашу культуру внутри страны, а также сотрудничать с другими странами и показывать, что мы живы, мы растем, мы развиваемся и нас ничто не сломит. Я уезжала в Италию, но, честно говоря, вот когда ты уезжаешь, ты, ну, телом ты уезжаешь, но душой ты все равно остаешься там, потому что там твои родные, и ты переживаешь, ты не можешь с этим смириться. Максимум, сколько я там пробыла, 3-4 месяца я не смогла больше. Я ехала домой. Меня родители кричат, говорят, мне не нужно ехать. Я не могу. Lai nepadotos, ticību uzvarai sniedz arī dziesmas. Я думаю, на сегодняшний день очень сильно вдохновляет песня «Ой, у Лузи червона калина». Она просто нереально дает сильный посыл, эмоции. Она реально передает полностью все наши переживания. Riebiņu kultūras centra skatuvi pieskandināja arī popgrupa Lāsītis, Rožupas jauniešu deju kolektīvs Daidala, Līvānu novada kultūras centra jauktais koris Rubus, iepazīstinot Nižinas solistes arī ar latviešu deju un dziesmu repertuāru. Мы учили песню на этот концерт, мы сегодня ее споем вместе с вашим хором, и это очень интересная музыка и очень интересный язык. Лично я как-то его по-другому представляла. Не вседа, то не вседа.
Labdarības koncerts norisinājās Eiropas vietējās solidaritātes dienu ietvaros, kad pašvaldības vairākās Eiropas valstīs rīko aktivitātes par ilgtspējīgas attīstības un sadarbības tēmām. Šis koncerts tiek rīkots Eiropas Savienības līdzfinansētas attīstības sadarbības projekta, strādājot kopā iespēju sniegšanai vietējām reģionālajām pašvaldībām attīstības veicināšanai Eiropas Savienības partnervalstīs ietvaros, ko Latvijā īsteno Latvijas pašvaldību savienība.